Paldies, aplausi pirmajam gājienam un nosagaidam otro gājienu. This heat. Number 10, this is not your key. Heat 1, un no es aicinu otro gājienu, invite heat number 2. Drošāk palīdzam. Un sakam paldies. Bet saku vēl divas dejas, no kurām pirmā ir pasaules pirmais gājiens. Thank you.
Thank you, Gumbels. Paldies par pasadobli. Jo, čempionāts notiek valstī, kas ir mūsu valsts. Čaivs, otrais gājiens. For your performance in the semi-final of World Championship. Bet tagad, saprotot, cik daudz...